No rīta vairāk 10 piketētāji gaidīja Saeimas deputātus, kuri devās uz plenārsēžu zāli. Liela daļa bija partijas suverēnā vara atbalstītāji, kas pauda bažas par tradicionālās ģimenes pastāvēšanu. Lemjot par konvencijas tālāku izskatīšanu parlamentā, viens deputāts drīkst runāt par, bet viens pret. Šī deklarācija, kolēģi, nebūs brīnuma nūjiņa, kas vienā dienā atrisinās visas problēmas. Bet šī konvencija radīs skaidru arī signālu un arī praktiskas palīdzīgas lietas, lai mēs varētu vēl vairāk cīnīties pret vardarbību. Stambuls konvencija ir tukša skaņa bez rīcības. Latvijā netrūkst normatīvo aktu, likumu un noteikumu. Mums trūkst rīcības, tūlītais, konkrēts, mērtiecīgs, izlēmīgs rīcības. Konvencija bez rīcības ir kārtējies birokrātiskais dokuments, kurš nepasargās potenciālos upurs no varmākām. Par konvencijas nodošanu komisijām balsoja 51 koalīcijas deputāts, izņemot divus – Augustu Brīgmani un Andreju Ceļapīteru, kuri balsojumā nepiedalījās. Argumenti ir ļoti vienkārši. Es līdz šim visu laiku esmu pret šo jautājumu iestājies. Ja? Es neesmu bijis vienkārši frakcijas deputāts, es esmu bijis frakcijas vadītājs, es esmu bijis partijas vadītājs. Es esmu bijis savā laikā no šīs partijas publiskā seja, un līdz ar to es to viedokli nemainu. Nebalsoju tāpēc, ka ar šo jautājumu ir jātiek mums pašiem galā. Es esmu pret jebkādu vardarbību, bet atbalstot konvenciju mēs iegūstam šo te ārējās uzraudzības elementu. Brīgmaņa rīcība mudinājusi ZZS sadarbības partneri no gods kalpot Rīgai, Oļegu Burau rīkoties līdzīgi un nepiedalīties balsojumā par partneru attiecību ieviešanu, lai arī pirms tam viņš atbalstīja Stambulas konvencijas vērtēšanas sākšanu. Negribu, lai manu balsojumu izmanto nekada gadījumā. Es negribu, ka es esmu 51. Kas izlem jautājumu, būs vai nebūs Stambulas konvencija. Ja man ir ļoti žēl pēc esošās situācijas, man tāda veida izmantoja, ka 51. Šobrīd, pagaidām, es ņemu pauzu. Brīgmanis un Ceļapīters norādīja, ka arī turpmākajos balsojumos varētu rīkoties līdzīgi un nebalsot. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.